Labrīt visiem, kas mums šodien ir trešdiena, 9. jūnijas. Stāvu te tādā, var teikt, zemnieku mājā. 7:20 tūlīt būs pēc vācu laika, 6:20 pēc vietējā. Jāsāk darboties. Kā vienmēr piekabi, kamēr nolasa. Apmēram tāds izskatās tas jaunais panelis. Interesanti, ka gaismas slēdzis pavisam savādāks, vai vispār viņa nav. Tikai 3 pogas gaismai. Spoguļi, logi. Kā nekas baigi nav mainījies. Kaut kā tā tas viss izskatās. Viss ir tā turpināt. Šodien man 2 adreses izskatās šādi. Īrijas tajā malā un pēc tam uz Dublinu uz ostu. Tā kaut kā. Labi. 7:20. Sākam strādāt. Mazliet jāpastrādā. Tā tad biju arī te nolīmeņojis mašīnu, lai var taisnāk sēdēt un gulēt. Te vairs gaisa spilvenu regulēšanas pogu nav. Ir nācis klāt tas, ko es iepriekš nebiju ievērojis, Scanias elektriskais saules sargs. Un līmenis vai nu ir ar pulti blakus sēdeklīm, vai nu viss ir atkal jābaksta te. Tā liekam uz transporta stāvokli. Tik lielām izmaiņām ieteicams atlaist arī rokas bremzi, lai tik traki nespriego visu padarīšanu. Labi, rīta pārbaude. Te jau korķi vietā bākām un viss it kā ir kārtībā. Un sāksim strādāt. Ko tu mēs šonedēļ esam piestrādājuši? Šobrīd 1500 nobraukuši. Vēl iepriekšējiem nebija it kā, vismaz man nebija uznācies sastapties ar gaisa spiedienu riepās uzrādīšanu. Jaunākām piekabēm rāda arī piekabei. Šitā piekabe drusku par vecu. Svari tas jau saprotams. Tas jau Scania nav nekāds jaunums. Tā, un vēl, kas man iepriekš vismaz nebija bijis, arī ir atpakaļ skata kamera, kas ir pie mašīnas, nevis pie piekabes. Labi, arī piekabes mums jau mainās visu laiku. Kaut kur varbūt palīdz, bet baigi īsti stumjoties pie piekabes, piemēram, es viņu neizmantoju. Tāpat jau pārsvarā pēc spoguļiem. Tas tā, mazam ievadiņam. Tūlīt turpināsim braukt. Nē, bet sāksim braukt.
Nu, tad ko mazliet jāpastrādā. Kā neredzīju nevienu diezgan te tā iela tāda apdzīvota, ne, bet tas celiņš. Likās, ka diezgan augstu tā kamera sanāk. Tā zināšanai šitais vēl ir plats ceļš. Kādiem te nākas braukt. Jā, tas, kur es paliku pa nakti, tā bija piegādes adrese. Tur vakar 20 kubus izkrāvu, 3 lielas virtuves. Kā te nav labi ielicies, neko. Tā jau te viss ir diezgan skaists un sakopts un diezgan greznas mājas un kā tā pa smuku. Izvedzēju. Nu jā, te tagad neko neredz. Nepareizi jau es te filmēju. Redzēju jau ņemt rokās, lai kaut ko redz. Es jau skrien no rīta uz darbu laikam. Dārā, laikam izdosies. Nu labi, tad jau pastrādājam atkal. Vēl viena adrese izkrauta. Laižam ārā no šitā Murro meža. Tā arī te saucās Murro. Nezinu, kā pareizi izrunājas. Murroe rakstās. Murro. Tā, kas te notiek? Izgriezās vieglais labi. Palaidīsim viņu garām. Viņam garām un brauksim ārā uz lielceļa. Te jau viņiem ir arī sava galvniecība. Saskrien 5 veči. Tukšā tara graba. Saskrien 5 veči. Spēj tik padot. Piekabi jau nāk uz tukšu.
ielika 9 kubi iekšā. Viss jāstumj no tālā gala. Kādreiz jau viņi pat te kāp iekšā un palīdz. To tik skenē un viņš tik dot ārā. Vēl kādi 3 ņem pretī. Vakar uzrakstīju viņam WhatsAppā, ka būšu šorīt no rīta. Tā jau gaidīja jau. Kas tur kaut kas mirko priekšā, cerams, ka tikšu garām. Tas ir pirms krustojuma vai aiz krustojuma. Ot, kas tagad ir pa jautājumu. Nē, tas ir aiz krustojuma, paldies Dievam. Remontierē ceļu. Man viņš to rāda. Tā ļoti nesaprotami. Bet nu labi, tas laikam bija domāts man labos kaut kādas bedrītes. Vēl viens regulators atbrauca. Man taču kafija ir sataisīta no rīta un nav izdzerta. Es jau tā viltīgi savāru kafiju termosiņā vēlākam, lai nav jāčamājas. Esmu kafijas vārīšanā. No rīta sadaisu krūzi un termosiņu. Kaut kā tā jaukais ceļš. Būtu jāizdomā kaut kāda. Jā, nu es nefilmēju tik nopietni un nemontēju un baigi negribās ieguldīt lielas naudas kaut kādās gudrās kamerās. Ja es te kādu video uztaisu reizi gadā. Varbūt ar to cerību tāda uztaisīs biežāk. Nu šitā te tagad labajā pusē, nu cik varēs saskatīt. Nu es nezinu, cik viņa 1000 gadus veca tā māja izskatās. Būvēti arī jaunas, te vēl nav pabeigta, nav apdzīvota pa kreisi. Vairākas. Ka labākie jau ir šitie visi ceļmalas krūmi. Cik mašīnas nofrēzē, tik arī ir. Neviens viņus te negriež. Tā te baigi nevar. Šitiem līkumiem nevar jau redzēt aiz tām lapām neko. Braucu iekšā, traktors nāca ar kaut kādu grābekli pretī, bet labi, ka taisni pret mājām trāpījās, viņam bija kur parauties. Cik tādi jau te nokasīs man visas sānus mašīnai. Vēl jau žēl skrāpēt. Vēl jau tikai knapi 30 štukas pāri. Tā jau varētu pieskaitīt pie jaunas mašīnas, bet nu pie jaunām mašīnām pieskaitīt šo mašīnu, bet tā kā divreiz saukts servis, es nezinu, vai to var vairs uzskatīt par jaunu. Vietējie jau liek spoguļiem aizsargus virsū.
tie, kas pa tiem krūmu ceļiem braukā. Es laikam kaut kad sen atpakaļ šito ceļu jau filmēju un tieši izsitu spoguli no vietas. Aizmugurē ar viens sēž, bet nu nav te kur palaist garām. Viņi jau arī baigi nebāžās īstenībā. Baigi godīgi turās aizmugurē. Kā nevienu neredzu. Redzēt jau var tikai mazu gabaliņu aiz tiem krūmiem. Nebļauj. Te jau nevar nobraukt starp strīpām nemaz. Man patīk, es nezinu, nepiefiksēju, te bija vai nebija, bet te pirms šitām mājām vai kaut kur te ir zīme uz ceļa 80. Nu labi, nu te tāds taisnāks gabaliņš, bet es nezinu. Labi, nerunāsim par smago, bet nu, lai arī ar vieglo te bailes uz 80 būtu. Nu, te taisns gabals, ok, 80 zīme. Bet tas nekas, ka mājas izbrauktuves gar malu 80 var vilkt, aha, tiks garām. Nu, labi. Bija jau laba vieta, kur apdzīt. Cik viņš aizgāja? Nu jā, 83. Kaut kādi aizgāja. Nu labi, ar vieglo te vēl uz tā taisnā varēja 80 uzdzīt. Te bez kaut kādiem satraukumiem pa pārastu. Te arī 80 vēl ir, nu jā, te viss cauri var braukt 80. Es pat nebrīnītos, jo uz visiem vienas joslas divvirzienu ceļiem lielākajā daļā pārsvarā var braukt, cik viņš aiziet. Nu labi, šitais aizgāja 90 apcenot, nometa bišķiņu. Uz visiem normāliem ceļiem var braukt 100. Viņš jau arī aiz tiem krūmiem neko neredz. Jā, augšā pa taurēm iedeva. Kroče, dabūju pa tauri. Tiešā un burtiskā nozīmē. Ai. Augšā dugas man nav uz kabīnes un lielo papildu lukturu arī nav. Šitās partijas šefs ir izdomājis sākt mazliet ekonomēt uz tūningu. Bet, nu, ja godīgi, nu cik tos tālos var ieslēgt te pa šo pusi Eiropai braucot. Pietiek arī ar oriģinālajiem augšējiem, kas ir uz kabīnes. Katrā gadījumā augšējie man patīk labāk kā spiež nekā vidējie, kas ir priekšas restē. Un visus 6 es tālos saslēgt nevaru. 4. Parastie lejas lukturi un vai nu vidējie plusā, vai nu augšējie plusā. Es parasti turu ieslēgtus plusā augšējos.
No šitās ātruma zīmes lasīšanas gan ir. Viņš redz kaut kādus ātruma ierobežojumus, mistiskus. Labi, josla ir josla, tā tas strādā nepārtraukti. Es gan arī viņu neslēdzu ārā. Nav tik briesmīga tā skaņa, kā bija iepriekšējam. Tur trakāk bļāva. Te ir paplašinās kaut kādu iebrauktuvi, izbrauktuvi. Kaut kāds rūpnīca kaut kāda tur. Es iedziļinājies, kas par rūpnīcu. Man arī nevajag. Tagad jau būs noskrējuši, visi brauc uz to galu, te bija liela rinda uz šito krustojumu. Nē, tagad ir maza rinda. Te viņi pārbūvē to krustojumu, būs skaistas joslas. Jau varēju izmantot, griežot iekšā šajā krustojumā jau papildu joslu, kuras te agrāk nebija. Tā tik liekas dziļi lauki, bet visur ir mājas, visur viss ir apdzīvots. Uz neviena mazākā celiņa tu nevari būt droši, ka tūlīt kāds nebrauks pretī vai no aizmugures vai. Bieži vien, kad vajag apgriezties, arī iepriekšējā adresē, kur es braucu ārā no rīta, kad es braucu garām, tad es krustojumā apgriežos, un tad es, lai var no savas puses lausties iekšā. Un man liekas, kad es pabraucu tur garām un griežos tai krustojumā, vēl tā nav bijis, kad es varētu apgriezties un neviens nebrauktu, nevienam nepatraucētu. Noskati uz visām. Nu jā, redzamība jau arī tur nekāda, šitie visi mūžīgie krūmi. Noskatīt kā brīvs viss un sāc tik griezties, kāds jau brauc. Bet it kā jau te neviens baigi par to neprotestē. Piebremzē, apstājas, palaiž, izgriezies, aizgriezies, viss normāli. Viens ar kulakiem nevicinās, ko tu ģireuņa te dari. Luksafors nedeg, tā tad regulēti to krustojumu laikam. Jo tā ir laikam ātrāk un vairāk var izlaist, lai mazāk sakrājas. Tā, tur aiztaisīja. Viena pagrieza ciet, mūs tagad laikam laidīs. Cerēsim. Jā. Nu, te labi kustinām uz tik uz priekšu. Tā,
braucu te aplī pat netiku īsti iekšā. Jāiet apkārt. Galvēju virziens. Tā tas iet ārā. Vēl viena adresīta pie Galvējā palikusi. Pajūgiem nedrīkst, zirgiem nedrīkst, iet nedrīkst, ar velosipēdu braukt nedrīkst. Ar traktori drīkst. Tālūk. Nu re. Viena no 2 adresītēm izkrauta. Palika 9 kubi. Tas ir veikals. Tur vienmēr atkal loterija, kā var tikt pie, arī pie pakaļdurvīm grūti tikt klāt. Cerēsim uz to labāko. Tā, jāsagatavo naudas kartiņa. Te būs maksas tunelis, ja es pareizi atceros. Kaut kad vienreiz es braucu pa to pusi Limerikai. Vai 2 reiz, nu labi. Dažām mašīnām mums firmā ir īrijas ceļu maksas gerēte. Man nav šoreiz jāprasa būs, ja jau tik bieži mani sūta uz īriju. Jāprasa, lai noformē man arī, lai nav tajās maksas kasēs jālēkā uz otru pusi. Samaksāt. Lielākā daļa brauc ar aparātiem cauri, arī smagie. Un tad jau sanāk drusciņi viņus aizkavēt. Neko neizdarīs, ja bez samaksas jau cauri nelaiž. Izkraušu pēdējo un tad paliks laikam kaut kādas stundas 3 līdz ostai. Nu tā tad 11 būšu tur, pirms 11 mazliet. Es tā ceru. Un kaut vai stundu kraušanai rēķini rupjāko variantu 9 kubi stundā. 10 kubi stundā maksimāli rēķinu. Tas ir maksimāli. Parasti jau ir mazliet ātrāk. Tātad, ja es 12 izbraucu. Jā, zinu, ko teiksiet, kraujoties jau nedrīkst pauzi taisīt. Bet, nu, tas tiek tā darīts gan. Citādi jau te neko nepaspētu. 12 izbraucu ap 3 ostā, normāli, kuģis 4:30. 16:30. Ļoti labi, ja tiek uz pēcpusdienas kuģi. Šeit no Īrijas uz Angliju pilnīgi likumīgi var dalīt kuģa pauzi, jo te piešķir kaīti ar
gultu. Tātad ir atpūtas vieta arī uz tām 3 stundām, ko tas kuģis iet. Ja es 3 apstājos ostā, piemēram, un sāku pauzi, tad principā 2, pēc 2 drusku jau jāizmet ārā tas braukšanas laiks. Jāpieliek klāt, teiksim tā, nevis jāizmet ārā. Rupi rēķinu, es vienmēr vajag 11 kuģim, es tā saku, ja 3 nostājies tā, tad maksimāli 3 var sākt braukt, stundu jau nekad neizmantot. Lai gan tur nobraucot minūtes 20, pusstundu kaut kur nākas citreiz izmantot, kamēr kabatā atrod vietu. Tad 3 no rīta var sākt braukt. Tātad kuģis aiziet 8 ienāk ostā, tā, tunnel open, labi. Maksimālais augstums 4,65. Jums tur mirgo gan jau tie cipari kamerā. Jā, un tā tad 3 var sākt braukt. Kuģis 8, pusē 9 apmēram apstājies parkingā, un pus 3 celies augšā 6 stundas, vēl var normāli nogulēt. 6 stundām jau arī diezgan pietiek. Limerick Tunnel, welcome. Uzdot gāzīti taču. Sangyong, lūdzu, nebija jau grūti, blakus josla bija tukša. Atpakaļ ceļā jau nav tik saspringti. Ja tiešām nāk miegs, var jau pēc tā kuģa atļauties arī ilgāk pagulēt. Baigi ilgāk jau nav ieteicams. Tad tur sākas visi dienas korķi. Pēc tam aiziet pa ķēdīti, kad no Dunkerkas vēlāk jāizbrauc. Tagad Antverpenē pirms tuneļa tas remonts sācies ir. Tur ir jātiek pa nakti cauri. Pa agru rītu, ja ne pa nakti. Pavilkšu jau līdz tam tunelim to filmēšanu. Tad jau. Tālūk. Gaidām jau viss te tā labi notiek šobrīd. Jau zinu par nākamo nedēļu. Nākamnedēļ atkal īrija. Jau uz to kļūbu mēs maksimumu vedam. 250 kubi, tas ir vismaz 4 mašīnas. Mašīnā maksimums 73, 74 tiek piekrauts vienmēr.
būs priekšā, cik te par šito prieku jāmaksā. 7,40. Atsprādzēties jau var laicīgi. Atsprādzēties. Lodziņu. Augšu jau malējā. Tur jau bija gan brīva, otrā varēja braukt otrajā, bet nu labi. Tas jau neapstāsies. Tā, tur ir maksāšana. Maksāšana ir līdz pie mašīnas. Tā, kur es varu samaksāt. Down? Okay. Okay. Why not here for? Okay, thank you. Want to see? Yeah, please. You have a nice day. Thank you very much. Thank you. Tā nu te vispār sistēma. Piebrauc pie maksāšanas aparāta un nav kur karti pielikt, no? Labi, ka te operators bija. Nu, labi. Tikai bija, kur monētas sabērt. Labi, vajadzēja stāties uzreiz pie loga. Domāju, ka aparātā var samaksāt. Nu, kaut kā tā. Līdz adresei mums ir 96 kilometri. Un vēl palika tāds sīkums, kā paņemt. Te nevarēja tikt cauri. Jāpaņem pilnā piekabe. Apmēram zinu, kur viņa stāv, bet nu te jābrauc uz riņķi. Ja ir zaļas, tad tās ir tukšas. Daudz tukšās te saliktas. Un ar sarkaniem ir pilnās. Jāskatās pēc saviem numuriem. Man bija vairāk uz to galu kaut kur. Te vispār var redzēt tos. Un šī nav vienīgā rūpnīca, šī ir viena no. Divi, 3, 5, 9. Mana.
Apmēram tā. Aizķērās. Paceļam vēl uz augšu, lai vieglāk kājas uzskrūvēt. Labi, jāiet vadi likt klāt un braucam mājā.